Nu, reku, šitas ir ceļš no Jaunjelgavas uz Jēkabpili. Un arī pirms 100 un 200 gadiem apmēram šajā pašā vietā ir vedis ceļš. Un pabrauc garām kam? Ašerādenai! Nē, tas nav ne politiķis, ne kultūras darbinieks, bet tā ir vieta, kas šobrīd zināma ar nosaukumu Aizkraukle. Netālu ir arī Aizkraukles pilskalns, bet stāsts nebūs par pašu Aizkraukli vai par pļaviņu Hess, kas izrādās palu laikā var saražot tik daudz elektrības, ka var pat eksportēt. Jā, pļaviņu Hess ir šausmīgi, nu šausmīgi pat iespaidīgs. Bet runa būs par kādreiz šajā ūdenskrātuvē esošo nu, tādu lielu platību, kas bijusi visa smilšaina. Un tad, kad pūt ziemeļvējš, šis ceļš, pa kuru tagad es braucu, un arī tuvējie lauki bijuši aizputināti ar smiltīm. Saimniecības, kas bijušas apkārt, cietušas liels zaudējums un ļaudis domājuši, kā risināt šo problēmu. Tas bijis 18. pirošana 19. Gadsimta pašā sākumā un izdomājuši, ka vajagot to smilšaino klajumu apsēt ar mežu. Tā arī izdarījuši. Bet tagad celsimies pāri otrā pusē, kur ir Aizkraukles muzejs, un no tās puses būs tuvāk redzams, kurā vietā tad bija tas pungu mešs. Gaismu tuneļu galā bija labi, kad izbraucām cauri. Nē, nu īstenībā jau nav tik traki, bet nu, zinot to, ka tas ūdens veļas tev pāri, tam tunelīm ir tā drusku jocīga sajūta. Starp citu, Aizkrauklī taču sauc Krievu laikos par Stučku. Jā, jo tad viņš tur mainījās no pilsētas ciemata uz pilsētu, bet interesanti laiki bija, jo te jau bija daudz piestrādnieku sabraukuši. Bijām Daugavas tajā pusē, pārcēlāmies Aizkraukles pusē. Šeit ir tas lielais ūdens dīķis, pirms pašas pļaviņa Hess. Bet apmēram šajā rajonā bijis tas pungu mešs, jo precīzi mēs nevaram pateikt, kurā vietā ir bijušas pungu mājas. Bet tā kā tur, kur tagad ir ūdens, bijis tas smilšu klajums, tad es lasīšu, ko ir teicis Jānis muzikants no Sērenes Mazmelaniem Jēkabpils apriņķī. Tur rakstīts ir tā, ka vietējie iedzīvotāji ierosināja jautājumu, lai šo smilšu vietu apsētu ar mežu.
un jautājums ticis pieņemts un izvests. Īsto laiku, kad īsti šis mešs sēts, muzikantam nav zināms. Bet viņš atminis, ka 1856. Gadā ir bijis gandrīz katram no tagadējiem Jēkabpils apriņas saimniekiem jāved viena kubika as zaru priekš sējuma apklāšanas, lai vējš neizpūstu sēklu. Tagad uz šīs smiltainas atrodas mešs, kuru sauc par pungasu. Nu, tagad, protams, grūti iedomāties, ka zem šī ūdens blāķa ir bijis mešs, bet nu, Hess ir darījis savu ne tikai Pērses upei, ne tikai Staburagam, bet arī Pungasa mežam. Nu re, viss nav apludināts. No Pungu meža tomēr dažas sauņas smilšu vēl ir palicis. Bet ja jau mēs esam pie tik skaistas un vienreizējas vietas aizkrauklis, tad viena pasaka, kas pierakstīta tieši šeit, aizkrauklai. Vienam tēvam reiz bijuši trīs dēli. Kalnrāvējs, vējagrābējs un lāči Jānītis. Visi trīs brāļi dzīvojuši mazā mājiņā. Te kādu dienu divi brāļi aizgājuši medīt, bet Kalnrāvējs palicis mājās azaidu vārīt. Pēkšņi atverās durvis un mazā mājiņā ielien sprīd gars vīriņš un sāk sist Kalnrāvēju, sit, sasitis un aizgājis. Abi brāļi atnāk, brīnās. Otrā dienā vējagrābējs paliek azaidu taisīt. Viņam tieši tāpat atkal vīriņš klāt sasits un prom. Trešajā dienā viņi iziet ārā un tikko bija uzkritis plāns sniedziņš un redz pēdas. Visi brāļi dodas pa pēdām pakaļ mazajam sprīdītim. Gājuši, pienākuši pie milzīgi liela kalna, kur liels akmens bijis. Kalnrāvējs paspērs ar kāju akmeni, akmens palicies gaisā, pienācis lāči Jānītis ar iespērs un akmens novēlies malā. Skatās, kalnā iekšā ved ala. Kalnrāvējs un vējagrābējs ņem lāči Jānīti un ielaiž alā. Lāči Jānītis ielien alā un nogalina trīs velnus. Izrādās, tie bija nozaguši trīs ķēniņa meitas. Nu, vējagrābējs un kalnrāvējs ceļ meitas ārā, ķēniņa meitas pa vienai, izceļ vienu otru trešo, bet lāči Jānīti savu brāli atstāja alā. Vecākie brāļi aizved ķēniņa meitas pie saviem tēviem un saka, mēs izglābām jūsu ķēniņa meitas. Bet ko lāči Jānītis? Lāči Jānītis pa alu staigādams atrod lielu putnu, uzsēž smugurā un putns palīdz tikt ārā no alas. Lāči Jānītis aiziet pie ķēniņa un saka, paga, es biju tas īstais glābējs un tie divi mani brāļi tikai blēdījās. Par to īstais glābējs lāči Jānītis aprec jaunāko ķēniņa meitu, bet abi brāļi dabūn kārtīgu sodu.